Es esmu izrabusies tiešām tā daudz materiāliem, ja kādam ir kādi jautājumi tā. Jau top šāds līdzeklis. Viņš ir jau tūlīt gandrīz gatavs, bet es gaidu vēl pēdējos datus no Silvijas Treķakavas, kas gatavo speciālu nodaļu par kanonu izmantošanu bērnu bibliotēkās. Nu, varu teikt, jau iepriekš praktiskā daļa, tur būs varbūt labi, ja trešā daļa, ļoti daudz tur būs teorētiskā materiāla, bet lai darbotos praktiski, ir tomēr jāzina arī šis tas no teorijas. Tāpēc arī, nu, tur tas būs tā. Tālāk. Nu, lūk, Latvijas kultūras kanons, tā vai dieviņš pikeris, tā. Taču izgribētas, lai man nebūtu jālūdz ekrāni, tā. Tā, nu, lūk, Latvijas kultūras kanons ir izveidots 2008. Gadā. Plašākai publikai viņš tika publicēts un izziņos 2009. Gada sākumā. Ja jūs esat lielu, jau būtu jūs zinat, ka jau šobrīd notiek, mums ir projekts, tā to, ka tur ir garša nosaukums, es viņu nesaukšu, un notiek šobrīd novados diskusijas, vairākas diskusijas par kultūras kanonu. Un šeit ir 99 kultūras vērtības 7 nozerēs. Un 7 vietās Latvijā notiek diskusijas par katru no šīm nozarēm. Un ir tā, ka tad pirmā diskusija mums ir bijusi par tautas tradīcijām Balvos, tad mums bija pagājušā nedēļā par kīno Cēsīs, un tagad tā liega aizgāja, viņa man, nezinu, kurš man neļaus samelot, tagad nākamā ir tā, man tad ir jāpadomā. Liepājā, nākamā nedēļa Liepājā ir. Tā, un tur tā kanona ideja bija tāda, ka bija tika izveidotas ekspertu darba grupas šajās 7 nozerēs un bija jāizveido 12 vērtības, 12 svarīgākās vērtības šajā nozerē. Kā jūs redzat, 12 vērtības spēja izvirzīt tikai kino un mūzikas nozere pārējās neiekļāvās. Tā, bet ne par to jūs visu varbūt zināt, lai jūs saprastu, kāpēc, kā tas viss notika, kā pirmo mēs varam minēt, ka kanons tika izveidots Dānijā, un var lielā mērā teikt, ka Latvijas kultūras kanons, viņš ir arī tieši šī Dānijas kultūras kanona klons, gan labā, gan sliktā nozīmē. To es pēc tam pastāstīšu arī drusciņu tālāk. Nākamais bija Nīderlandi, un kā pēdējā ar Latviju, nu, tie žālē par laimi, šai kanonu kustībai nākamais precedents nesekoja, ir bijušas diskusijas pamatā Skandināvijā, Zviedrijā, Somijā, viņi nolēma, ka viņš tomēr šādu kanonu neveidos. Nu, tā arī ir viela tomēr pārdomā. Nu, lūk, vairāk tieši par Dānijas kultūras kanonu, kāpēc viņš ir Latvijas kultūras kanona paraugs. Nu, redzat, 7 nozeres. 12 vērtības katrā nozarē, nu, 8. Gadā gan ir nākusi klāt arī bērnu nodaļa, kas arī ļoti interesanti, ka bērniem arī var būt savs kanons. Nu, ekspertu veidot, sabiedrība, diemžēl, netika iesaistīta, un šis kanons, viņš iemantoja sabiedrīgā diezgan bēdīgu slavu, jo Dānijā, kā jūs zinat, arī ir problēmas ar imigrantiem, Un tur bija šajā kanonā ļoti daudz nacionālu vērtību, kur arī sāka protestēt, ka viņš ir nacionalistisks, ka viņš ir šovinistisks, un daudzi cilvēki, piemēram, pazīstamais kino režisors Lars von Trier, kura filma Idiote arī ir iekļauta šajā kanonā, viņš ļoti protestēja pret šo kanonu kā tādu, viņš pat uzņēma provokatīvu video, kur viņš pats savām rokām izgriež no Dānijas valsts karoga balto krustu, sašujušo karogu kopā un pelēš fonā internacionāli. Tādā veidā signalizējot, ka kanons ir totalitāru varu tāds ideoloģiska konstrukcija, bet nu, tas tāda viela pārdomā. Nu, diemžēl šī tīmekļa vietne ir slēgta, viņu var aplūkot tikai rasmotā veidā, Nu, cerams, ka Latvijas kultūras kanons šāds liktenis nebūs, tāpēc drusciņ cerīgāk es gribētu pastāstīt par Nīderlandes kultūras kanonu, no kura tiešām var ņemt lielu piemēru.
Un viņš ir gan tāds drusku savādāk veidots, jo tur nu, tas gan arī bija eksperta veidots, bet tur ir plaši tik iesaistīta sabiedrība, šie eksperti, viņi konsultējās ar savu jomu ekspertiem. Un, tā, un tas ir tāds arī tāds interesants, ka atšķirībā, varbūt kāpēc arī Dānijai un Latvijai līdz šim tā veiksme nesekoja, Dānijā ir apvienotā izglītības kultūras un zinātnes ministrija. Nu, mēs visi zinām, kāda ir kultūras ministrijas komunikācija ar mūsu izglītības un zinātnes ministriju, un līdz ar to tad viens no šiem veiksmes faktoriem varbūt arī bija tieši šī apvienotā ministrija. Un tas, ka viņi ir iekļauši obligāto mācību, obligātajā mācību programmas sastādē. Nu, šāds viņš izskatās, viņš ir salikts uz laika asas, katru no šiem lodziņiem var atvērt, var apskatīt, tur ir tiešām daudzveidīga informācija, tur ir pat interneta veikals, kur var iegādāties puzles, spēles, mūzikas ierakstus, nu, viss kaut ko holandieši ir tiešām ļoti labi pastrādājuši. Un pa ko es tā kā, nu, īstos vārdus īpaši gribēju pastāstīt, Holandē ļoti, tieši šis ir ļoti labs piemērs reģionālajie kanoni. Tā ir atsevišķa mājas lapa, kur ir izveidoti reģionu kanoni. Katrs reģions var veidot savu kanonu, šeit ir karte, tur var uzklikšķināt, var ieiet apskatīties. Un kāpēc arī Latvija nevarētu veidot savus reģionālos kanonus, jo tad, kad kanonu, izsludināja bija lielas pretenzijas par to vairāk, nevis par to, kas tur ir, bet par to, kā tur nav. Līdz ar to, tad kāpēc mēs nevaram veidot, Latgale veido savu, Kurzeme veido savu, var pēc tam Ventspils Liepāja var veidot savu, un tad jautājums ir par to, ar ko sākt. Varbūt mēs varam sākt ar savas pilsētas panorāmu, jo Latvijas kultūras kanonā ir iekļauts Rīgas vecrīgas panorāma. Un šeit ir Daugavpils panorāma, ko prezentē apaļā galda diskusijās Jelena Šapkova, to es viņas atļauju ieliku, lūk salīdzinām ļoti skaisti. Tālāk, pirmā diskusija mums bija balvos, es mēģināju atrast internetā balvu siluetu, nebija, es atradu tikai tos, kas man likās tādi svarīgākie, kam tā kā būtu jābūt, bet nu, pieliekam mazliet domas, mazliet fantāzijas. Augšā ir uzņēmuma Nice Place veidots Rīgas skata tāds variants, un apakšā ir Līgas spotku vīrinas veidotais balvu siluets. Arī šādi mēs varam darīt, iesaistot māksliniekus. Kāpēc ne? Šeit es biju Cēsīs, Cēsīm gāju vienkāršāk, Cēsīm ir nedaudz, Cēsīm laikam nevainu, viņa ir tomēr kinematogrāfiska pilsēta, kā es secināju. Lūdzu, šeit ir viens piemērs, ko var darīt Ventspils. Ventspils pameklēja, Ventspils silueta īsti nav. Viens variants, kur daudz maz kaut ko var redzēt, tas ir drusku vēsturiski, bet es varbūt pārkāpju autortiesības, šis man vislabāk patika. Viela pārdomām, Ventspils uztaisiet savu siluetu, un tad turpiniet tālāk savu kanonu. Nu, tas ir tas mans novēlējums. Un tā viss. Viss. Tā, nē, es varbūt pēdējos vārdus drusciņu, lai jums saizmirsu. Ir šī gada sākumā noslēdzās bija jauniešiem konkurss jaunais kultūras kanons par jaunākajām vērtībām, kas ir radītas pēdējo 10-15 gadu laikā, konkrēti no 91. Līdz 2013. Gadam. Un tur bija kā katra reģiona jaunieša. Viņi izvirzīja vērtības, kuras kanonā nav, bet kuras tā kā vajadzētu būt tieši no šīm jaunajām vērtībām. Protams, ātri pārskrienot šim sarakstam, nu jāsacina, ka tomēr daudzas vērtības atkārtojas, tur bija tādas, kas jau ir kanonā, bet tas, kas saistās ar Ventspili, tā, kur man palika, es īpaši atzīmēju, tur bija dažas arī Ventspils vērtības. Tā, piemēram, jaunieši ierosina kultūras kanonā iekļaut Ventspils pārmentas bibliotēku. Tad viņa vēl ierosina kanonā iekļaut mūziku apvienību Ventspils Big Band, rakstniece Lemdotu Sēli, un kas drusim tā attālāk ir kino filma Coca-Cola. Nu, tas ir tā no jūsu reģiona, kas, ko jaunieši tieši ierosina. Nu, tad mēs varam dot vārdu Gintai Zalcmanai, projekts uzsī Latvijas, kas tu esi? Menedžere, vadītāja. Un varbūt pastāsti mums, kā tapa šī izstāve un
izvēle, tāda bilžu. Un bija nav vienkārši. Jā, paldies, ka esmu atkal Ventspilī. Paldies, Astrai. Es esmu Ventspilī bijusi visbiežāk no visām bibliotekām. Paldies Ventspilī par devumu zudušajā Latvijā. Ventspilī Ventspils novadā, Ventspils bibliotekai. Un pārējiem, kurš pievienoja datus, man uzrunāja arī Liega Piešiņa, ka mēs gribam popularizēt kultūras kanonu un kāpēc gan ne ar zudusī Latviju starpniecību, kurā ir jau ārkārtīgi liels apjoms vēsturisko un arī mūsdienu fotogrāfiju. Tad es, protams, sāku domāt, kā veidot šo stāstu. Par ko mums jāstāst, ja mēs gribam runāt par kultūras kanonu zudušajā Latvijā. Un domājot par savu runu, kā šo visu prezentēt, es iedomājos, kā tas ir ar kultūras kanonu. Viņš mums ir it kā noteikts, mēs esam sākuši runāt, mēs esam nospraudušu vērtības. Ir arī teikts, ka šis, nu, mēs labi saprotam, ka tas nav vienīgais, kas ir kultūras kanona vērts, kas ir noteikts kā kultūras kanons, un mums bibliotekāriem atkal ir viens uzdevums klāt caur kultūras kanonu, jo viss, kas ir ar kultūru vēsturi, viss šīs lietas mums atkal dod jaunas darba uzdevumus, un mums ir svarīgi apzināties, mums ir svarīgi sajust caur sevi, pārdzīvot un nest tālāk šo pārdzīvojumu citiem, rādīt, mācīt, stāstīt, mēs to gribam darīt un daram. Bet ir vēl cita lieta, kas nāk šim pa vidu, un tā ir fotogrāfija. Pateicoties fotogrāfijām, ir iespējams šo vēstījumu caur zudušo Latviju, jo zudusī Latvija arī ir tapusi tādē, ka mums ir fotogrāfijas, ka mums ir ko skanēt, digitalizēt, ievietot sistēmā un padarīt pieejamu. Un lūk, no visas lielās kolekcijas, kas šobrīd jau ir tuvu pie 29 000, vai pat drusciņu vairāk, nācās atlasīt materiālu, kas būtu kultūras kanona vērts, kas būtu kultūras vērtības, kurās mēs ieskatīsimies, iedzināsimies, padomāsim. Nu un tā tad izvirzījām tēmas. Man šķiet, ka pilnīgi nozīmīgi ir runāt par sakrālām celtnēm, kas ir mūsu baznīcas. Tā šis ir tas izstādes sākums. Šeit ir gan zudušas baznīcu celtnes, gan vēl joprojām eksistējošas. Par zudušo ir vienmēr jāskatās filozofiski uz šo lietu, bet es gribēju šo parādīt. Ejam tālāk un sekojam Pilis un Muižas, arī mūsu vēsturi, kas mums saglabājies un dzīves par to. Mēs priecājamies, aplūkojam, cik labi ir izdevies saglabāt. Tas ir otrs jautājums, droši vien, kad jūs esiet pamanījuši apceļojot dzimto zemi, cik bēdīgā stāvoklī ir Muižu celtnes, pilis tās ir drupas lielākoties. Un tomēr vēsturiskajās fotogrāfijās ir iespējams aplūkot, kā tad šīs celtnes ir izskatījušās, cik skaisti. Kas ir bijis agrāk, ko ir izdevies saglabāt līdz mūsdienām, ko nē. Lūk par šīm vērtībām, bet tad viena tēma, ko ļoti īpaši gribas izcelt, un man ārkārtīgi interesē, lai tas, es eju laiku garām tagad dziesmu svētkiem, kas ir kultūras vērtība pat par seni mums un kanoniska, bet latviešu mājvietas, protams, arī ievietots kultūras kanonā, bet latviešu mājvietas ir viena lieta, kas mūs saist, kas mums rūp, par ko mēs domājam, kas mums ir dziļi, nu, tā kā iekodēts mūsu prātos. Un tomēr, lūk, es arī šīs izvietoju planšetēs, lai būtu mūsu mājvietas. Un ko man, protams, vienmēr gribas aicināt, lai šo mājvietu skaitu kuplinās zudusī Latvijas saturā. Ja tā ir mūsu latviešu īstā dzīve, ko mēs esam darījuši, kur strādājuši, kur dzīvojuši, ko domājuši šeit un ko svinējuši un tā rūpējušies par mūsu nākotni. Vēsturi vēsto dažādi. Man ļoti patika, bija tāds interesants teikums niedra par mani,
Par manas puses mājvietu par ārlojkām bija tāds interesants teikums, ka latviešu līdzdums nopelnīja savu biļetu Sibīriju. Un tā laikam tur bija. Un tā ir mūsu vēstura. Vēl objektu grupā pieminēšu satiksmu un infrastruktūru, jo mēs visu šo arī caur fotogrāfu objektīvu redzam, kā cilvēki dzīvojuši, ko cēluši, kā izaugsmu veidojuši, kā esam strādājuši un rūpējušies, un mums ir bijušas skolas, mums ir dzelzceļa tīkls, mums ir ceļi, mums ir tilti, viss tas mums ir. Turpinam attīstīties un raugamies uz vēsturisko ar citām acīm šodien jau. Un ievietojam arī to kanoniskās vērtībās. Un es negribēju aizmirst arī pieminekļus. Pirmā pasaules karā un brīvības cīņās kritušajiem karavīriem veltītos pieminekļus un ievietoju, teiksim tā, mūsu kultūras kanonā caur zudušo Latviju skatoties. Un man patiesi prieks un vislielākais paldies māksliniecei. Tad es laikam neslavināšu Ventspils pusci pēc savējo. Un man tāds liels prieks, ka šīs planšetes sāks tieši ar ujiem stālās taurētā pieminekli. Te esam mēs savās kartupeļa vārgās, savās siena pļavās, visur plosnieki pludinot koku materiālus. Te esam mēs viskaut kur gandrīz. Cik varēja ietilpināt un kas varbūt bija skaisti fotogrāfijās izliekam pie kuļmašīnām, kas beidzās ar lieliem svētkiem mēžu stādīšanu. Jā, jā. Cērtam nost, bet atjaunojam arī svarīgi. Kur mēgs un kas ir? Nobeidzam ar dabas pieminekļiem. Un laikam nobeidzam ar visu to viszudušāko no zudušajiem staburām. Kas nekad augšām necelsies. Bet es vēl pie viena šī stāsta, pie visa klāt gribēju, es nekad neesmu īsti pateikusi paldies. Es neesmu pateikusi paldies tiem visiem, kuri cilvēkiem, kur nāca. Man bija tas jaukais prieks braukt divreiz uz semināriem un rādīt un stāstīt, kā pievienot datus. Ir tik jauka lieta, ka Ventspils bibliotēka pievienoja datus. Un ir tik brīnišķīga lieta, ka tas gāja vēl tālāk un arī novada bibliotekas sāka pievienot datus.